vakars svinīgā pasākuma dalībnieki, jo cienējamās dāmas un augsts godā tie kungi. Man ir patiesa prieks šodien iepazīstināt jūs ar mūsu goda absolventu. Šis cilvēks ir pabeidzis profesionālo bakalaura studijas, turpinājis studijas profesionālā maģistrudiju programmā un pēc absolvēšanas ir saglabājis saikni, pamatīgu saikni ar savu augstskolu. Šis cilvēks ir piedāvājis mūsu studējošajiem tematus gan bakalaura darbiem, gan maģistra darbiem un arī doktora studiju programmai. Viņš ir mērķtiecīgs, apņēmīgs, zinošs, orientēts uz rezultātu. Viņš ir cilvēks, kurš maina priekšstatu par to, kādam jābūt ierēdnim Latvijas Republikā. Uzdodot viņam jautājumu, kā var paspēt visu izdarīt, viņš it kā jokojot atbild: esot traks. Bet tas, ka viņš ir traks, ir jāpapildina to, ka viņš ir traks turpināt studijas, neskatoties uz to, ka praktiķim maz atliek laika. Viņš ir apguvis gan personāla vadību, gan līderības aspektus un arī finanšu pārvaldības jautājumus. Un atliek viņam laika arī gan papeldēt, gan arī pievēsties jāšanas sportam, lai viņam arī turpmāk dzīvē viss izdodas.